Vēsture paliek vēsture. Klausies, galvenais, lai arī man šitie kadri paliek. Nē, paliks, visiem paliks. To jau es sapratu. Bet īstībā, tev taisnība, Andi, tā vēsture rakstās jau šodien, vai ne? Protams, mēs jau visu laiku esam tikai vienīgi vēsturē. Jā. Tas jau, to tikai tu zini, kā tu nesaproti, bet tad, kad tu... Es zini, ka tu saprati. Nu? Tad, kad es dēlam stāstīju, ko es esmu darījis. Un tad, kad tu sāc tīt atpakaļ, ko tu esi darījis, un dēls klausās, un viņam mute vaļā, un viņš saka, nevar būt. Vo? Tad tu saproti, ka tā ir štellīte. Jā, un tad viņš saprot, ka vecais ir kārtīgs, vai ne? Ka krutais vecis, vai klausies, ne? Nē, jau vecais kārtīgs, bet es jau saku tagad saviem arī bērniem īpaši ietrunu pa mazpilsētu. Nu, dabīgi. Mēs dzīvojām pirms 20 gadiem zelta laikmetā. Tagad nekas... Savā ziņā, Andi. Izklaides biznesā mēs dzīvojam... Paskaties, bija grants šī mājā. Jā, nē, nu tāpēc, ka cilvēki bija. Nē, klausies, tāda kalibra, izmēra un pasākuma vieta mazpilsētā tukumā nebūs vairs, man liekas, nekad. Un objektīvi, nevis subjektīvi, bet objektīvi. Nav jau cilvēki. Pastāst cilvēkiem. Man bija sala. Šeit pat 91. Gadā, šeit pat aiz stūra. Jā, tāpēc es saku, tu esi, lai ko mēs runājam tukumā, bet tev pa klubiem, manuprāt, ir viss vairāk skaidrs, vai ne? Nē, nu tātad, savu pirmo klubu es attaisīju 1980. Tukumā, 87. vai 88. Gadā. Tur mēs paši spēlējām, tur pat netālu. Nu, 70 metrus no šīs vietas. Jā. Otro klubu es attaisīju 91. 70 metrus uz to. Tas saucās sala. Man tagad vēl ir draugi, kuri atcerās un tur uz manīm zobu, kad es viņus tur neielaidu, jo nebija vietas. Jā, tu mūs neielaidi, tur nebija vietas. Pēc tam bija Lauķenē klubs, tas ir 2 km, jā? Tas bija 2 km, tas bija tāds 92. 93. Gada klubs. Pēc tam bija klubs šeit pat blakus 20 metru attālumā. Klubs Grants, kurš izturēja 6,5 gadus. Pēc tam es pārcēlos uz Rīgu, mēģināju uztaisīt klubu, kas saucās Palladiums. Diemžēl bija ekonomiskā krīze, un viss pārējais un viss nobir. Un tad bija grūts laiks, un tad atnāca šits Mojito. Šitas dulēs, vai ne? Mojito atnāca, kurš šogad ir gads? 2022. Jā, Mojito atnāca īstenībā gandrīz 2010. Desmitajā, jā. Es zinu, ka viņš ir sen. Jo mēs šeit nostrādājām gandrīz 10 gadu, 9 pilns gadus. Tad, precīzēm, tas Mojito, tas ir tavs gara bērns. Tieši tas Mojito, jā? Mojito ir mans un Šušas. Šuša ir kaut kur iekšā, mēs divatā uztaisījām šo garu bērnu, bet man jau pieredze tukumā bija 20 gadi, jo man liekas. Nu, dabīgi. Mēs uztaisījām Mojito. Jā, tas ir mans garu bērns, kurš bija īstenībā jāpiezīmē pilsētā tajā brīdī īstajā vietā, īstajā laikā. Jā, un arī īsto formātu. Tas bija vienkārši super. Un bet tagad viens dulēš ir gājis tālāk un uztaisījis no Mojito disco Mojito. Ko tu vēli Interam? Klausies, nu es taču esmu jau 30 gadu šī biznesā. Šī biznesā ir tikai viens novēlējums. Izturība un imunitāte pret alkoholu. jo ja tev tādas nav, tas vispār nav iespējams. Nu un mazpilsētā, saproti. Nu Interam būs, es domāju, kad būs diezgan grūti, jo ja tu neesi visu laiku tajā iekšā, nu kā jebkurā. Jā, kā jebkurā, dabīgi. Tad ir grūti, jo mēs jau bijām šeit visu laiku iekšā. Nu tu esi te līdz aknām, ja atvainojies, tā var teikt. Tagad līdz kā. un ir grūti, ja tu neesi iekšā, jo tajā mazpilsētā tas cilvēks grib jau, ne, cilvēks grib zināt, ka to kotletu, ko tu ēdi, viņš ir izteps tieši tu esi izteps to kotletu, ko es ēdu. Bet šajā gadījumā tu to darīji, un manuprāt, Interes dara tālāk, manuprāt, ja es no malas skatoties, kā kurzemnieks skatoties. Galvenais, ka precīzi Interes to arī dara, tikai ir viena lieta. Viņš vēl neapjauš, kad viņam tā kotlete būs jācep ilgus gadus uz priekšu. Tas ir labi, lai viņam duša neaptrūkstās, tāpēc tas ir labi, vai ne? Un es tāpēc viņam to nebiedēju. Nē, pareizi, viņš pie šīs atklāsas nonāks vēlāk, ja? Precīzi, tātad.
Tās kotlets ir jācep ilgi un garšīgi, un tad viss būs super, un cilvēki būs laimīgi, un, un jādara tas, kas pašam liekas pareizi. Tieši tā. Un es gribu teikt, tagad tā rezumē, mēs sākām ar to jauno paudzi, un es no savas puses pateikšu, ir fantastiski saprast, ka tu visu mūžu es darīšu to, kas tev pa lielām patīk, un arī beigās izdodās, vai ne, Andi? Tad, kad tu beigās spēji baudīt rezultātu, tas ir baigi forši. Baigi forši, kaut, un redzēt, ka jaunie... Nes vēl tālāk, bet tas pats ir cits sāls. Es, nē, galvenais, es izgājis tam visam cauri. Dabīgi, tu esi izgājis. Es izgājis cauri trim paudzēm, nopietni, trijām paudzēm. Nu, nešaubos. Un es intram novēru iziet cauri vismaz divām. Jā. Vismaz divām. Bet Latiņi ir, teiksim, tev paldies, Latiņi, tu esi pacēlis augstu, vai ne? Tagad lai Intars tur Latiņi nav. Super, es tikai priecīgs par to, kad var atnākt un satikt cilvēku, kurus tu parasti nekur neredzi. Paldies, Andi, disko nakti sev saka paldies, un kā teikt, esam uz viņu, vai ne? Super. Uz disko viņu. Tieši tā, jāiet Interam, jāuztais apgrozījumu. Jā, tā darīsim.